Madonas Notpētniecības un Mākslas muzejs, atzīmējot Latvijas valsts svētku mēnesi un Latvijas armijas simtgadi, organizē radošo darbu konkursu Latvijas armijai 100, konkursu aicinot piedalīties pirmskolas un skolas vecuma bērnus no 4 līdz 16 gadiem, kā arī grupas un klases no visas Latvijas. Darbi muzejā iesniedzami līdz 17. novembrim. Brīva izvēle radīt savu radošo darbu zīmējot, līmējot, šujot, jebkas, kas stāsta par Latvijas armiju, par vēsturi, tiem nav jābūt obligāti ieročiem, tie var būt arī dažādi priekšmeti, kas saistās ar armiju, tie var būt notikumi, tie var būt apbalvojumi, vai varbūt pat tā var būt armijas ikdienas dzīve. Ko karavīri dara ikdienā? Kā to bērni saprot, un viņi to var arī uzzīmēt. Konkursa mērķis ir veicināt interesi par savas valsts vēsturi un valsts vēstures izveidošanā nozīmīgiem notikumiem, pievēršot uzmanību Latvijas armijas vēsturē radošā veidā. No 19. Līdz 27. Novembrim iesniegtos darbus mēs izstādīsim izstādē, jebkurš apmeklētājs, kurš atnāks uz muzeju, varēs nobalsot par sev mīļāko, saistošāko darbu, tādā veidā būs arī skatītāju simpātijas balva. Radošos darbus izvērtēs žūri. Un to veiksmīgākie autori tiks aicināti uz noslēgumu pasākumu. Savukārt skolu jaunatnē šobrīd muzejs izsludinājis pieteikšanos intelektuālajiem konkursam Erudīts, aktīvi aicinot iesaistīties tieši Madonas novada skolas. Par tēmu izvēlējāmies Latvijas armiju, neatkarības karu un novadniekus, kuri ir piedalījušies šajos notikumos. Kas ir sastādījušos jautājumus, cik sarežģīti tie varētu būt vai pietiek ar šīm skolēnu zināšanām? Droši vien vajadzēs kaut ko vairāk zināt, jo muzejnieki, kā jau muzejnieki, viņi jau gribēs daudz vairāk nekā skolas programmā. Protams, jautājumus ir sagatavojuši muzeja speciālisti, vēsturnieki, profesionālie vēsturnieki, tā kā būs jāpasvīst. Erudīcijas konkursa pieteikumi iesniedzami līdz 22. novembrim. Plašāka informācija atrodama Madonas muzeja mājas lapā. Jāpiebilst, ka abu konkursu uzvarētājus sagaida Madonas no pašvaldības un uzņēmēju, kā arī Nacionālo bruņoto spēku rekrutēšanas un atlases centra sarūpētās balvas. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.